Jūs taču bērnībā tur makšķerējāt arī Aronas upē? Mēs no sākot būtībā lejas pusežiem Birām Dzirnavām, nē, bet uz augšu. Ir Zaugavskas pili apmēram. Tas ir fragments no fotogrāfa Rēņa Fjodorova un Aronas upes krastā dzīvojošā Aleksandra Miezīša sarunas topošajai stāstu sērijai, kas dokumentēs upes krastos dzīvojošos cilvēkus un mudinās uz diskusiju par dzimta stāstu kultūrvēsturisko nozīmi, pie tam veidā, kas ir pieejams un saprotams gados jaunākajai auditorijai. Viņš grib veidot tādu vēsturi, un viņš teica, ka vēsture jāatstā jaunajām paudzēm. Saraksta tagad atmiņu stāstus un būs kāda filma. Kā jūs domājat, cik tas ir svarīgi, vai to vajag darīt? Un kā tur ir? Vai kā vajag? Vai kā vajag? Lai bērni redz, lai paudzes redz un dzirti un klausās un skatās. Tas ir ļoti interesanti, jo mēs te dzīvojam tā kā lai saka, tādā nomaļā vietā, jo tā Arona jau arī tāda. Maza upīte un diezgan, kaut gan viņa bija agrāk ļoti ievērojami, jo šīs mazās Aronas tik daudz bija Dzirnavu, 8 Dzirnavas bija. Manais muguras ir mana vecastāva Viktora Baloža celtās Dzirnavas, kuras šeit bija 20. Gados, un mēs esam vietā, kur sauc Barnakalns, kur mēs tagad arī ar sievu saimniekojam un darbojamies, un šī teiksim, vieta, un varbūt šis stāsts par manu vecastāvu arī bija teiksim, pamats manai interesei par apkārtējo vietu, par šo upi. Kausa Reinis pēdējo 100 gadu laikā Latvijas vēsturi iedragājuši kari, vardarbīgie padomju nacistu okupācijas režīmi, kas samaluši 10 000 dzīvību un izdzēsuši 100 000 dzimtu stāstu. Dokumentālo liecību trūkums arī par paša vecvectēvu radīja nepieciešamību pēc jēgpilniem stāstiem, kas vēsta par priekštečiem, mājvietām, dzimtu un personībām. Tā ir mana likteņa upe, var teikt, pilnīgi. Tā glabā arī noslēpumus? Šeit daudz notikumus apkārtē. Es atceros, ka te manā mākā nāca otrais pasaules karš. Šī māja bija ļoti populāra, jo mūs, kā tas 44. Gadā, izdzina ārā no vācieši. Vāci iebrauca SS tie, kas bija ar motocikliem. Un ietaisīja šī mājā štabu, un mums bija jāizvācas. Stundas laikā bija jāsaka krauj pajūgā un jāatstāja brīva vieta šeit. Un kad jūs atgriezāties? Tā ne pašā rudenī, kad jau Krieva armija kaut dzina viņus projām. Aronas upes krastos, kas 44 km garumā stiepjas caur Madonas un Pļaviņu novadiem, pagājušā gadsimta sākumā ir dzīvojušas vairāk nekā 60 ģimenes. Mūsdienās viena daļa no šīm dzimtām ir zudušas, bet otra daļa turpina apdzīvot upes krastus un saudzīgi glabāt savus stāstus. Kad mēs par šo ieceru domājām, mums likās, ka teiksim, to cilvēku paliek mazāk un mazāk, tāpēc tas teiksim, paliek aktuālāk, jo tie dzimta stāsti, jo dzimta stāsti nodod paši stāstītājiem, kad stāstītāji nav, tad nav kam vairs to nodot. Bet, kas bija interesanti, es arī iepazinos ar daudzām jaunām ģimenēm, kuras ir pārvākušās tieši Aronas krastos uz šīm mājām, uzsākuši savu dzimtu, sākuši veidot savu stāstu, un ko es sapratu, ka iespējams, ka kāda stāsts beidzas un kāda stāsts sāks no jauna, un tas man pašam likās, tas man likās kaut kas tāds. Īstenībā tas man pārsteidz, jo man likās, ka tā situācija ir tā dramatiskāka mazliet. Projekta ietveros Reinim veiksmīga sadarbība izveidojusies arī ar Madonas notpētniecības un mākslas muzeju. Muzejs uzņēmās vairāk tādu kā pētniecisko daļu. Viņi apzinājās visas vecās mājvietas, kas ir Aronas upes krastos, un viņi krājumos atradās dažādi priekšmeti. Viņi viņus apzināja, dokumentēja, un es viņus arī fotografēju, kas viss būs iekļauts tajā gala darbā. Kā uzsver Reinis, joprojām tiek aicināti atsaukties tie, kuri dzīvo Aronas upes krastos, lai ierakstītu intervijas un upē, maksimāli tuvāk katra mājvietai, taptu arī portretu sērijas. Gala rezultāts – multimediāls stāsts aptuveni 10 minūšu garumā, sabiedrībai brīvi būs pieejams septembra vidū. Sanda Zariņelvis, Cāzars, RTV.